Spēka aiziet, viņa teica, aiziesim. Dievs dod spēku, aiziesim. Un mēs aizgājām, zāle bija stāvgrūdām pilna, gandrīz nebija, kur sēdēt. Mēs tur gar maliņas braucamies pie tiem cilvēkiem, apsēdamies, un tad situācija ir tāda. Šis cilvēks ir jauns puisis, ļoti enerģisks, tā enerģiski runā arī par savām bēdām un savu grūto ceļu, kur viņš ir nogājis līdz atnācis līdz Dievam. Un tad viņš aicina, nu, lai nāk uz atgriešanos un arī uz aizlūkšanām. Jūras vārtos toreiz bija vecā skatu, uzkāpa pa mali ir grūti. Dzīvības avots puiši man tur stumu un vēl, kamēr es uzkāpu augšā, toreiz es sveru kilograms 150. Un cilvēki ir daudz, mēs tur aizsprodzamies, es kādā trešā rindā stāvu, tik daudz iznākuši ir uz tām aizlūkšanām. Un viņš lūdz tagad, un tā, es pat viņu neredzu, pēkšņi viņš tā pašķir tos cilvēkus. Tur aizmugurē bija kā trīs krēsli, es sēžu uz tā krēsli, jo es nostāvēt nevarēju. Viņš tā iznāk cauri, tā malā, un pie vienu minūti man uzlika tā roku uz galvas. Nu, burtiski tā pat varbūt minūte nebija, un gāja tālāk. Tad, kad mēs sprācamies jau un ejam lejā, es jau gandrīz bez citu palīdzības var nonākt lejā. Tagad mēs apsēžamies, es tālāko var pateikt, toreiz nav tik daudz brīnumu, tur sievieti vien varēs sākt kustināt roku, kur viņa varēja pacelt puisītes pārstāja raustīt valodu. Vēl tur bija visādi notikumi, bet man ir tāda īpatnē sajūta, kad manas ķermenis nav mans. Man liekas, ka nu, kaut kas tāds ir manī tāds, es tā kā varu nostāvēt, tā kā var pakustēties vieglāk. Es aizēju mājās un pirmo reizi pēc diviem mēnešiem es meklēju vakariņas, man gribējās ēst. Un tad, kad man uzstādīja, man jau bija uzstādīta diagnoze, un tad, kad es aizbraucu otrreiz, nodot analīzes, analīzes aizsūtu uz Rīgu, bet vēl jau projām ļaunais apstiprinās. Man bija zemes kaklā audzējis. Bet es tanī brīdī, tanī vakarā, kad man sāk gribēties ēst, es teicu, nē, kungs, Sātans mani neuzvarēs. Nebūs tā. Man mamma aizgāja šīs ļaunām slimības dēļ, man omīte aizgāja. Tu nenozaks arī manu dzīvību. Man ir jāpalīdz mazdēliņam izaugt. Man ir jādzīvo, lai slavētu tev, lai pateiktos tev par taviem brīnišķīgajiem darbiem, jo es esmu sākus ēst. Un nebūs tā. Un tad, kad es nāku zemē pēc kārtējās pārbaudes no pa ginekoloģijas trepēm, es pēkšņi jūtu tā, ka man nevajag vairs lūgt, man vajag tikai pateikties. Un es no tā brīža saku pateikties. No pēc paiet trīs nedēļas, pēc tam es aizbraucu uz Rīgu, man ir nozīmējums uz slimnīcu, un tad es ejot pa tiem vārtiem, saku tā. Tas nekas, kas tur burco ir uzrakstīts, kungs, šī vieta arī ir radīt tāpēc, ka tu esi bijis tur klāt, ja tu man ties atsūtīsi, lai varētu palīdzēt daudziem cilvēkiem, tad izskaitā arī man, es ticu, ka man viss būs kārtībā. Un zinat, man nevienu brīdi pēkšņi vairs nebija ne bailes, ne uztraukums, ne domas, ka varētu tas nenotikt. Un tad man arī dakteri, kas man tur pārbaudis pirms tajā poliklinikā, saka tā, jums ir ļoti uzmanīga ginekoloģe. Man ir priekšā pirmās jūs analīzes Rīgas, izdarītās otrās. Es jūs nebūtu sūtījusi uz šajienu. Bet, nu, ja jūs atsūtīt, tad ārstēsimies. Un zinat, ka es uzēju augšā nodaļā, sestā nodaļā, toreiz es gulēju. Arī dakteri, kas man tur pieņem, apskatās viss un teica, nu, es pārcināšu vadītāju vēl. Viņa sāps nolēm un teica tā, nu, vispār pēc šīm analīzēm jums vajadzētu divējādas starošanas iekšējā un vispārējo vēl. Bet, nu, mēs tagad nolēmsim vispirms tās iekšējās 10 reizes. Un, mīļie, vēl tā, es jums saku, neticiet apstākļiem, neticiet cilvēkiem, ticiet tikai Jēzum un uzticieties tikai viņam. Un es nemāku to izstāstīt šīs sajūtas,
kad tu pirmo reizi ieeji, nu man visi tur baida, tas būs tik briesmīgi un tur tādā aizklaksties durvis un viss tas būs un tā. Bet es smaidīgi un tur bija divas māsiņas, viena tāda jaunāka krievietiete un otra tāda vecāka latvieta. Nu, protams, tas viss tur ir sarežģīti un tā viss tās aparatūras, ka var uzstāda un tā vecākā man teica, a, ko jūs tāda smaidīga? Jūs zināt, kas te tūlīt būs? Te nav nekādi joki. Es teicu, bet man, kāpēc es nesmaidītu? Man nav baili, jo man... Es ne, viņa teica, tūlīt jūs vienu paliksiet. Es teicu, es nekad nebūšu vienu, jo ar mani ir Jēzus. Es pat neapzinātu, tad, kad izskanē tie vārti, es domāju, kungs, cik tu esi brīnišķīgs, jo tiešām tu man esi blakām. Un es jums varu liecināt, man neviena mirkļa nebija bailes. Un tad viņa, tad, kad otrā reize vai trešā man jau atkal ved, es tiešām tā, es jums nevaru pateikt, tā kā uz attestīšanu, tā kā uz kaut kā tādu, tā kā uz kaut kādu pasākumu, no kuras iziešu ļoti, ļoti priecīgi un ļoti, ļoti laimīgi. Un tad viņa arī tāds cilvēks, tā skatās uz mani, akal smaida tā. Un es viņai teicu, mīļā, neuzbrūciet man. Es smaidīšu vienmēr un es nekad nebūšu vien. Viņa teica, nu, tad jau es ierakstīšu te stenderē, ja tā būs, ka jūs arī pēc 6. Un 7. Reizes smaidīsiet. Man dakteri noņēma, man nevajadzēja 6 un 7, man pietika 5. Tur katru reizi pirms tam ir pārbaudi, ja? Un es viņai lūdzu, es teicu, lūdzu, ierakstiet tā stenderē. Un viņa tiešām aflamest ir uzrakstījusi uz tāds stenders datumu, kurā es to pateicu. Ja? Un tad es pa viņu lūdzu. Tad atbrauc man Liepājas draudzenīte arī. Un es teicu, lūdzu pa mums te visām, bet lūdzu arī pa šo māsiņu, lai Jēzus viņai pieskarās. Nevar cilvēks strādāt tādu darbu. Viņai ir uzticēts šis darbs, bet ja viņa tādu dusmu un ar tādu naidu to dar. Jā, tas nav vienkārši, bet ja tu kalpo, tad kalpo no sirds, dar to no sirds. Un es ceru, ka viņa arī kaut kāda gaismiņa iespīdē, jo tanī mēs gulējām 17. Palatā, un dakteri, kas pie mums nāca, arī bija ticīgs cilvēks. Viņa man grino katoļu draudz, un viņa man teica, katru rītu es sāku darbu nevis ar trešo palātu, ar kur man būtu jāsāk, bet ar jums man 17. Jau pie jums ir kaut kāds stimuls, kas man noder visai dienai. Mums bija kristīgais radio. Vienpat kundze no mums 5 negribēja. Mēs tad klusiņām uzgriezām. Viņa gāja bieži staigāt ārā. Un mēs visas 4 kļuvām veselas. Veselas. Kundze viena bija no Siguldas. Viņai bija 94 gadi. Un neviens jau vairs neticēja, ka viņa tiks dziedināta. Arī viņa ir dziedināta. Un tas ir 2006. Gads, manuprāt, ja es pareizi tagad skaitu, es vairs neskaitu apakaļ, jo es zinu tā laimi, mēs esam laimīgi. Un mēs ar to kundzi sazvanījāmies ilgus gadus vēl. Un es jums varu pateikt, visu laiku man tā sajūta, man vairs nebaida, ja kādam pasaka ir audzējis. Mums Liepājā arī bija brauc mācītājs no Zviedrijas un viņam draugam dēlam 18 gados atklāja audzēja galvā. Mēs visi lūdzām, šodien puisis ir liels, varens, arī kalpo draudzē, un viņš nebija ticīgs līdz tam laikam. Jēzus var visu. Un arī visi dakteri, arī visi, kas ir radīts zāles, un visi ir radīts tikai pateicoties Dievam, jo mēs paši neesam nekas. Un gaidīsim ģimu, aicināsim visus, kas vien ir. Jo es nemāku pateikt, vai tāpēc man, kā ar man tā gadījās, es tiešām uzskatu, ka tas ir viens no Dieva brīnumiem, viens no tiem mirkļiem, kad Dievs pagodinājās manā dzīvē, un es jūs visus aicinu, mīļi, aiciniet visus, arī tos, kas nepazīst Jēzu, tos īpaši, kas nav viņu satikuši. Jo tiešām šim cilvēkam ir dots tāds svaidījums, un viņš to dalā ar tādu dedzību, viņš to... Nu, tik vienkārši un saprotos, un tā kā Inesija teica, biežam pat tādām žargonu vārdiņiem, bet tas tik dziļais, ka ar sirdi, jo viņš to dar tiešām Jēzus vārdā un jūtot to, ka mums tas visiem ir vajadzīgs. Un ja no Odesas viņš brauc caur Ventspilu kalņu, tā nav sagadīšanās, tas ir Dieva prāts. Esiet visi svētīti, un lai svētīts ir ģimnes atbraukšanas ceļš pie mums. Amen, amen. Patiešām Dievs pagodīja.